Latvijā, tāpat kā visā Eiropā, jau pavisam drīz varēsim pārvietoties ar jauniem un komfortabliem elektrovilcieniem. Tiesniegs cieņpilnas pārvietošanās iespēja visiem vilcienu pasažieriem, nodrošinās mūsu klientiem ērtu un mūsdienīgu pakalpojumu, vienlaiks rūpējoties par apkārtējo vidi. Ziemā mēs bieži vien braucam viskaut kur vakaros ar no Rīgas uz vietām, kur ar vilcienu var tikt atpakaļ uz mājām, un līdz ar to bieži vien ziemā sanāk ar vilcienu pārvietot, tas būs jauki, jā. Tas ir veids, kā pārvietoties. Un arī dabai draudzīgāks un veselībai draudzīgāks. Es tagad dzīvoju Ikšo, es strādāju Rīgā, tad es bieži vien braucu riteni uz darbu un atpakaļ. Jo īsti lietas, tad bieži izmantoju arī vilcienu pakalpojums. Jā, tad, kad sezonā pateicīgi, tad es kombinēju, jā, vilciens vēl spēc. Ar velosipēdu vilcienā noteikti, ka vairākas reizes gadā. Par pamatā tā braukšana sanāk tieši tad, kad plānojās kāds velo brauciens, kā šoreiz velo realitāte, kas ir jau katru gadu. Šobrīd šeit ir maz riteņi, bet parasti tā, kad vagons ir piekrāmais līdz griestiem ar velosipēdiem. Un noteikti arī, kad draugiem kaut kur braucam ar riteņiem, tad cenšamies izmantot vilcienu. Jo vilciens šobrīd Latvijā ir tāds, teikt, velo braucējiem visdraudzīgākais sabiedriskās transporta līdzeklis. Es īpaši aicinu arī velo braucējus droši pārvietoties ar vilcienu, ņemot līdzi savus velosipēdus. Uz tikšanos vilcienā!